Sveiciens virslīgas svētdienā. Dienas noslēdzošais mačs Meta pret Jūrmalas Spartaku Rīgas Hanzas vidusskolas stadionā Rīgā. Pajokoja muri tālāk, ka Lūkas iznīcina visus Metas aizsargus un pat Babu, proti pat Musā. Tad muri tālāk teica, jā, pat viņu, bet ar viņu ir mazliet sarežģītāks. Tāds bija Muritāls sacītais aiz kadra. Tagad Muritāls sīt un bumba ir vārtos! Ir bumba vārtos, jo Nosa Muritāls sestie vārti ar otro piegājienu ieraida viņš bumbu. Nu, ne tikai metas aizsargus treniņos viņš iznīcina, bet arī Jūrmalas Spartaka aizsargi. Viņam ir ļoti, ļoti viegls rieksts, ko viņš pārkoš jau mačs ievadā. Kerbašs saņem bumbu pie gala līnijas, piespēl sodlaukuma iespēja sitienam Asamo. Uzreiz nesit, tagad kritienā piespēl sitiens, vēl viens sitiens Ogunī. Pagājušajā spēlē vēl bija uz rezervistu soliņa, bet tagad viens no komandas balstiem arī pagājušā sezonā atgriežas sākuma sastāvā. Marhijevs sitiens tuvajā stūrī. Un labi, Marhijevs šeit apspēlē, izkārtoja sev sitienu pozīciju un uzsita, redzot, ka iespējams nebūs gatavs. Jo Marks Zubs nav tas treneris, kurš daudz. Saka, priekšā mača gaitā piespēl sodlaukumā stūvo stabu bumba lido un pārlido pāri vārtiem. Spartakam ir spiediens kaut kādā ziņā. Un te arī uzspiež un piespiež kļūdīties Musā jaunpienācēju. Pāriet uzbrukumā sit pa vārtiem un Jānis Bēks atvairā. Meta arī nav vairs tik īsa komanda, kāds varbūt ir bijis iepriekšējās sezonās. Nevaram vairs mēs stāstīt to, ko agrāk bieži arī Andris Rihards preses konferences sacīja, ka Lūka pretiniekiem ir basketbolisti, bet mēs kas te mēs. Tagad tieši pretēji brīžiem Meta var justies kā basketbola komanda, kas par sitienu un vārtu pārliknīs. Grieza, gandrīz iegriezas minūku arī Abdullahi. Kerbašs izspiež Kerbašu prom no vārtiem Čudars, tālāk no vārtiem Čudars, līdz vārtiem vēl bija tālu. Tagad gan tur tiek krītiens seko un tas ir 11 metru sodstiens, ko nopelnādams Marhijevs. Uzreiz pretenzija jūra no metiešiem, vai tiešām šeit bija nu, tā ļoti palēdinājumā likās, ka krita Somas spēlētājs Adams Marhijevs. Kerbašs pret Jāni Beku paskatīsimies, kā klāsies Spartaka malējam pussargam. Tagad dolī pret Beku. Kerbašs pāri vārtiem! Tems Kerbašs. Nu, un iespējams šeit tiešām nospēlēja un savu vārdu pateica futbola dievs. Grīnbergs meklē, kur ir Muritāls. Tagad pašam viņam jādod pret Bērnfeldu. Jānis Grīnbergs soda laukumā. Tagad sitiens Novikovs! Un bloķēts sitiens Jegors Novikovs. Arī Birka, tāpēc šoreiz Lukas Vapne. Lukas Vapne uzdreiz centrē, leciens un Muritāla vārti! Junusa Muritāla, bet atkal izgājienā ļoti nesakmīgi nospēlē Dāvis Sošs. Junusa Muritāla 7 gūtie vārti sezonā. Kad jau viņš panāks ar Raimunda Kroļa pagājušā gada sasniegumu? Junusa Muritāla un Wakanda Forever viņa ierastais veids, kā atzīmē gūtos vārtus. Jo nopietni traucēt Beku neizdodas. Jā, ir centriem, ir piespēles, nu, kā iepriekšējā. Bet līdz sitieniem, un tagad Marhijevs sit pa vārtiem pāri. Adams Marhijevs. Paskatīsimies, ko spēj. Anatolijs Prepelīce. Vai tomēr Kerbašs? Kerbašs paskatīt bumbai garām. Prepelīce sitiens un Jānis Bēks atvairā. Redzēja Jānis Bēks, garām stīniņai pasita Prepelīca, bet metas vārtsargs savā vietā. Skatos, ja kājās stāv Edgars Gauračs, arī vēro šo maču. Marhijevs izslēž bumbu Bēks, bet pēc tam to dabū. Pusotra minūte vēl ko spēlēt. Ogunī, Kamarā, sodlaukumā piespēlē Kerbašs. Bloķē sitienu. Loķē sitienu Musā, centra aizsargs, centrēm soda laukumā un tur pārāks Normunds Uldriķis. Šāds sniegums kāds ir Spartakam šo zonu, kaut kādu spožu nākotni kādam no futbolistiem nesola. Meta uzvara ar 2-0, Junusa Muritāla, divi vārtu gūmi. Tagad viņam jau 7 čempionātā un arī pirotehniku var šaut gaisā un apsveikt. Futbolists ar uzvaru apsveikt klubu ar 15. Dzimšanas dienu. We'll be right back.